weer, maar gooi het nogal zo je dat doet dat ik het nooit uitbouw. Es domāju, ka tagad, pēc ilgāka laika, Rīgā būs arī stabila vadība ar skaidru vīziju par to, jo Rīga ir 800 gadus vecs pilsēta, un tur ir liels potenciāls, bet šis potenciāls beidzamā desmitgadē, ja tā varētu teikt, netika izmantots, un nu, mēs esam drusiņi atpalikuši kā no pilsētvides viedokļa. Thank you.